Paldies, Agrita. No mūsu puses mēs atgriezāmies pēc gada. Mēs bijām patīkami pārsteigti, ka valsts tik ātri virzās jaunā modeļa virzienā. Un mēs sākām otru projektu. Mēs strādājam ar universitātēm, ar lietu izpēti, un mēs esam universitātēm ļoti pateicīgi, jo universitātes pavadīja ar mums daudz laika, mums sniedz daudz informācijas, viņi mūs uzņēma. Tā tiešām bija brīnišķīga pieredze, un es vēlos dzirdēt, kā universitātes strādāja šo finansēšanas sistēmas, kādas rekomendācijas mēs varam sniegt. Mēs vēlamies redzēt uz saikni, uz pārvaldību, un tas ir tas, par ko mums stāstīs Jusi Kivisto. Lūdzu, vārds jums. Augstskolas iekšējā finansēšana un pārvaldība. Jā, tā bija tātad otrais fāze šajā projektā, un kā jau Nina patās teica, tā attīstījās paralēli pirmajām. Vispirms mēs savācam stiprās un vājās puses augstskolām un salīdzinājām tās ar labāko starptautisko praksi. Un no tā mēs varējām sagatavot 22 rekomendācijas saistībā ar iekšējo finansēšanu un pārvaldību. Runājot par pārvaldību, mēs sagatavojam 14 rekomendācijas, 9 no tām ir konkrēti uz pārvaldību, un tad mums ir rekomendācijas saistībā ar Eiropas struktūru fondiem. Un tagad ir diezgan izaicinošs uzdevums, jo varbūt man ir pusstunda, kurā pastāstīt šiem secinājumus, iepazīstināšu ar šiem secinājumu rezultātiem. Te vairāk kā 15 plus rekomendācijas. Es izvēlējos 5 rekomendācijas. Tas nenozīmē, ka pārējās 44 nav svarīgas, bet grib vai negrib, man ir jāprioritizē tas, ko es stāstu šajā laikā, kuras, manuprāt, ir ļoti svarīgas. Tātad šis 5+4 rekomendācijas. Bet, kā jau teicu, visas rekomendācijas ir svarīgas. Tātad vispirms par augstskolas iekšējo finansēšanu. Pirmā rekomendācija ir šeit tā parādīta, paredzēt un piemēroties pārmaiņas attiecībā uz ārējā finansējuma pieejamību un pārtulkot tos iekšējā finansējuma modeļos, kas atbilst iestādes profilam. Kā tikko jūs dzirdējat Agrits prezentācijā, augstskolas salīdzinoši ātri spēja ieviest otrā pilāra motivācijas, sniegtās motivācijas. Tas nozīmē to, ka iestādes reaģē uz finansējuma modeļu pārmaiņām. To rapidly adapt their own internal models, which are supporting the same goals, or more or less the same goals as the national model. So one of the things still is something, one of the important issues is that institutions could, at the same time, still to evaluate their own internal funding models according to the criteria we developed based on international practices. So we offered for each of the institutions we visited notes about their status quo, but we didn't do comprehensive evaluation of the funding or governance models against the criteria that we would have recommendations for each of the criteria. So this is now free consulting for every institution in this country and all over the world actually. So for instance, in my home university I use these criteria when I teach my own students. So how to evaluate the funding model. So we strongly recommend to continue developing the models, and one of the good starting points would be, or could be, the criteria we developed. The second recommendation is about developing internal model and strategy hand in hand. This is something which is very important. So the strategic development of higher education institutions and internal funding models are not separate realities. They need to be matched together.
And if you have a strategy which is not backed by the internal model, funding model, or vice versa, it's unlikely that the higher education institution will achieve the goals it's intending to achieve. So this is very important that you have specific enough strategies, you have concrete action plans which are putting these strategies into more lively and measurable, and then that you actually follow the accomplishment of the goals. This doesn't need to mean that you should go to micromanaging your higher education institution. The goals can be very broad, the measures can be only few, but still there are some directions which the institution can take, and these directions are actually then backed up by both the strategic action plans and the financial internal funding models. What we found out, the third recommendations, is about the financial and operational autonomy of the basic units, that the financial models in this country are, in most higher education institutions we visited, very centralized, in the sense that they don't give too much autonomy, financial autonomy, operational autonomy to the basic units. And this is totally against the trend, what is happening in Europe. So in many European countries, the faculties or equivalent units are the most important units of the university. And the deans are really important power figures, usually in this, in the faculties. So basically, this is now probably a thing which takes a lot of time, but especially in larger institutions of this country, there could be more active steps towards having more autonomous units, which would mean probably that in some institutions you would have to merge departments, you would have to merge faculties to get them big enough to hold the capacity they are needing for being entitled for greater level of autonomy. Then we, of course, recommend the great three-pillar model. Un tajā pašā laikā mēs mums ir noteikti jādomā par iekšējo finansējuma modeli. Ja mēs runājam par pirmo un otro moduli, tad mēs redzam, ka mums ir jāņem vērā pagātne un nākotne, un tas, kas mums joprojām pietrūkst, tas ir nākotnes aspekts. Un šeit ir šis trešais pilārs, kuru mēs, cik tā mēs zinām, tad tas ir ļoti balstīts uz Eiropas Savienības struktūru fondiem. Tātad tas ir tas, ja iestāde vēlās virzīties tādā virzienā, kur strateģiskā attīstība un aktivitātes un inovācija ir svarīgi, tātad šeit šis trešā pīlāra finansējuma aspekts ir jāņem noteikti vērā. Un prioritizējot iekšējo finansējuma modeli, tātad mēs saprotam, ka dažreiz mēs redzējām, ka pētījuma finansējums nav vienmērīgs, tātad tas gandrīz totalitāri tiek izsadalīts. Tātad mēs iesakām, ka ja institūcijā ir laba stratēģija un tā patiešām uzsver kādas jomas vai aspekts, ka to vajadzētu arī atbalstīt, piešķirot vairāk līdzekļu. Parasti finansējums ir tāds, ka rektors vai dekāns dodās pie rektora un pieprasa līdzekļus, bet varbūt vajadzētu skatīties, lai būtu tā, ka finansējums ir vairāk pieejams vienai grupai vai pētnieku citai grupai, kuri varētu virzīt vairāk sasniegt šos te mērķus un arī tādā veidā arī stimulēt lielāku konkurenci savstarpēji. Un šeit mēs runājam par centrāliem fondiem un tad ir šis te pārpalikums. Tad jautājums, kā jūs to uzkrājat? Protams, jums ir jāskatās, kādas ir administratīvās izmaksas bet jācenšas samazināt pēc iespējas šos te līdzekļus, lai būtu. Un tad ļoti delikāti šīs te līnijas starp to, kā finansējums tiek sadalīts institūcijas iekšienē. Un centrālais finansējums, mēs zinām, ir tādām nelāgām dienām. Mēs zinām, nevienmēr viss ir viegli ar naudas sadalījumu, un varbūt šīs dienas šajās grūtajos laikos var finansējumu piešķirt no centrālā finansējuma. Tad tas būtu kā atbalsts, tas var būt ieguldījumiem, tas var būt arī kā
atbalsts. Un tad mēs pārējām pie iekšējās pārvaldības modeļiem, pie dažādiem aspektiem, kurus mēs ieteicām. Pateicu, man nepatīk saīsinājumi, smart, piemēram, jo tie ir tik ļoti rūpnieciski, te varētu tā tos nosaukt, bet man liekas, ka šeit ir ļoti tādas labas veids, kā šīs stratēģijas izveidot, un tas smart nozīmē, ka stratēģijām jābūt spēcīgai, konkrētām, izmērāmām, pieņemtām, apstiprinātām, jo, lai stratēģiju varētu visa iestāde būtu vēlētos strādāt saskaņā ar to, tai jābūt reālai un laikā ierobežotai. Un ja ir visi šie 5 kritēriji spēkā, jeb šīs te kategorijas, tad pilnīgi noteikta stratēģija ir efektīvāka. Un reālisms, tad ir svarīgi, lai šie stratēģija būtu reāla, jo nevajag izstrādāt stratēģijas, kuras tiešām cenšas sasniegt kaut ko nereāli. Jums ir jābūt uz zemes. Tātad, lai tā būtu īstenojama un pēc iespējas sasniedzama. Ļoti daudzās Latvijas augstākās izglītības iespējas ir ļoti jauki strateģiskie rīcības plāni un dokumenti, bet vairākas iestādes vispār, jau augstskolas vispār neievēro šos strateģiskos plānus un nestrādā saskaņā ar šiem dokumentiem, bet tā pašā laikā mēs redzējām labus piemērus tam, ka mums ir stratēģijas, ir rīcības plāni, ir kaut kas, ko mērīt, ir indikātori, un jūs arī skatāties, lai šie te, kurā virzienā stratēģijas īstenošana virzās, un tad mēs redzam, ka tad ir šī te samiksētā realitāte, ir dažāda veida augstākās izglītības iestādes. Un caurskatāmība, un vienkārši tātad šī iekšējā pārvaldība, ar nedaudz pārklājās funkcijas, un tad pārvaldības procesi no augšas uz leju, no lejas uz apakšu, tie visi ir ļoti svarīgi, un ir vairākas augstskolas, kur ir ļoti sarežģīta iestādes struktūra, pat nelielās augstskolas, kas ir mazliet sarežģīti, kāpēc jums nepieciešams ir tik daudz šo te atbildīgo līmeņa, jo šīs te koordinācija tas ir svarīgi, bet koordinējot nodaļas, un patiesībā ir ļoti skaidri, kāpēc nav skaidrs, kāpēc šīs te koordinēšana ir nepieciešama. Varbūt tas ir citu iemeslu dēļ, nevis koordinēšanai, varbūt darba vietas radīšanai. Bet, tad vēl viens liels aspekts ir, kā augstskolas Latvijā zināmā mērā pārāk daudz uzsver šo te iekšējo pārvaldību. Protams, tā ir laba lieta, jo koleģiāli pārvaldītas iestādes, tātad ir vieglāk pieņemt lēmumus un paļaujās uz demokrātijas principiem, tas viss ir ļoti labi, bet tajā pašā laikā tam nepieciešams ilgs laiks, un dažreiz lēmumus vieglāk ir pieņemt, kā, teiksim, tad liekas, ka nav zināms, kurš ir atbildīgais, un tad nav šīs te pozīcijas, nav atbildīgā, bet tad līdz ar to varētu stabilizēt šo te situāciju kopumā. Tad lielāka vadības pieeja, spēcīgs rekords, dekāns, visas padomes, vairs padomes nav nepieciešams. To es nesaku, bet ir jāatrod līdzsvars starp rektoru un senātu, konstitucionālo asambleju un dekāniem un pārējām padomēm, kādas viņi varētu būt augstskolās. Un visbeidzot par ārējiem iesaistītajiem pusēm, kā jūs zināt, Eiropā augstskolās mēdz būt arī ārēja iesaistītās puses, kur ir universitāšu, augstskolu vadībās. Ļoti bieži šeit ir vācieši, piemēram. Tas nenozīmē, ka vajadzētu, ka tie ir visam ārēji ar izglītības iestādi daļai saistīti cilvēki, bet šie cilvēki, tas valdēs un vadībās nenozīmē, ka viņi cenšas kaut ko sliktu izdarīt izglītības iestādē, bet viņi galdu cenšas tai palīdzēt, tātad, lai iestāde un augstskola darbotos sabiedrības labā, lai tādas pilsoniskās sabiedrības labā. Latvijā šie ārējās
iesaistītās puses vairāk vai mazāk ir kā padomdevēji, kā konsultanti. Un dažās iestādēs šie konsultanti tiek uzklausīti un padomi tiek īstenoti, bet dažās augstskolās tā tas nenotiek. Un tas noteikti ir jāņem vērā, un varbūt, ka šādi konsultanti varētu būt aktīvāki, viņi varētu būt ar lielākām tiesībām palīdzēt augstākās izglītības iestādēm šeit virzīties pareizajā virzienā. Liels paldies! Manuprāt, es savas 15 minūtes esmu iztērējis. Paldies par uzmanību! Thank you very much, Jusi. Liels For me, Man jūsu prezentācijā galvenais vārds bija līdzsvars. Kad jūs sacījāt vairāk tiesību dekāniem, es redzēju dažas sejas šeit sakot, jā, tā tas varētu būt, bet es varētu teikt tā, ka bet kādreiz fakultātēm ir pārāk daudz tiesību, un ja kāds ir bijis Zagrebā, Belgradas universitātē, tad jūs zināt, par ko es runāju, un arī tas nav tik labi, bet es domāju, mēs runājam par normālām izmaiņām, tātad, lai uzlabotu situāciju. Un tagad mēs dosim vārdu Artūram Zepam, RTU prorektoram, un viņš pastāstīs par pārvaldības, finansēšanas un strateģiskās vadības uzlabošanu, kāda ir pieredze RTU. Jā, labdien, mans vārds ir Artūrs Zeps, esmu strateģiskās attīstības prorektors Rīgas Tehniskajā universitātē, un šodien savā prezentācijā vēlos pastāstīt dažus no jautājumiem, kas tika jau runāti iepriekš. Mēs runāsim par finansējuma modeli, tad par dažām koncepcijām, kurus mēs esam ņēmuši vērā no Pasaules Bankas rekomendācijām. Dažas esam izstrādājuši paši pie sevis uz vietas, un arī lietas, par ko mēs domājam un plānojam uz priekšu. Tad vispirms nedaudz par mūsu stratēģiju. Rīgas Tehniskā universitāte ir definējusi mūs pašus kā vadošo pētniecības augstskolu Baltijas valstīs. Tātad mēs skatāmies uz citām attīstības augstskolām Baltijas valstī un skatāmies, kādas ir tās labās lietas, ko dara mūsu kolēģi, un mēs cenšamies salīdzināt sevi ar viņiem. Bet, ja mēs pārējām pie stratēģijas un turpinām, tad mums ir 3 galvenie mērķi, tad augstas kvalitātes studijas process, un tad ilgtspējība, valorizācija un pētniecība, ekscelencija, izcilība pētniecībā. Katrā no šiem strateģiskajiem mērķiem mēs esam definējuši konkrētus izpildes izmērāmus rādītājus, lai mēs redzētu, vai šo te noteikto stratēģiju periodam līdz 2020. gadam mēs varēsim sasniegt. Tad mums ir universitātes līmeņa snieguma rādītāji, kur kopā ir 17, un gadu pēc gada mēs skatāmies, kāds ir mūsu progress, attīstība, un skatāmies, kā mēs varētu uzlabot savu progresu. Bet kas mums ir ļoti svarīgi mūsu redzējumā ir tas, ka mēs skatāmies ne tikai uz universitātes līmeņa sniegumiem, bet arī kā mēs varētu tos kā kaskādē virzīt lejup uz fakultāšu līmeni. Tātad mēs redzam, ka mēs sniedzam un slēdzam līgumus ar defakultātēm, mēs vienojamies par to, kāds ir kāds fakultātes uzdevums un mērķi, lai mēs sasniegtu universitātes līmeņa darbības rezultātus. Piemēram, viens no šādiem mērķiem mums ir 4. Tātad mums ir, piemēram, vieslektoru skaits. Tas tiek atspoguļots studiju procesu līgumos, kurus mēs slēdzam ar fakultātes dīnu, dekānu un rektoru, un tas tiek atspoguļots universitātes kopējā stratēģijā, un šeit ir arī papildus informācija par to, lai mēs labāk varētu konstatēt katras fakultātes sniegumu. Kas te ir interesanti, kāpēc, ka mēs parakstām ar katru fakultāti par šiem pamata procesiem, proti studiju procesa, pētniecība un vērtības palielināšana, un kas patiesībā ir šajos līgumos, kad mēs cenšamies vienoties par konkrētiem indikatoriem, katrai fakultātei nāk tuvākajos 2 gados,
mēs arī mēram, cik labi katra fakultāte ir ieviesusi, sasniegusi savus iepriekšējos mērķus. Process izstās apmēram šādi. Apmēram mēnesi pirms mēs sākam, pirms akadēmiskā gada, mēs savācam informāciju no statistiskās iestādes, kādā veidā ir sasniegti mērķi, un tad mēs novērtējam rezultātus. Mēs vēlamies saprast, kur ir viss izpildīts, kur nav izpildīts, kur nepieciešama palīdzība, un pamatojoties uz šiem datiem, kā arī objektīviem faktiem saistībā ar nākamo gadu, mēs nosakām nākamā gada mērķus. Kad mēs esam saņēmuši visus datus no akadēmiskiem spēkiem, tad mēs redzam, kādā veidā nākamajā gadā tiks sasniegti mērķi. Un tad mēs atkal runājam fakultātēs, kādi papildu resursi ir nepieciešami, lai sasniegtu izpildes pamatrādītājus, jo, ja mēs redzam, ka, piemēram, universitāte nesasniegs savus kopējos plānus. Kā tas izstās praksē? Praksē tas izstās tādi. Te jūs redzat vienu no piemēriem izpildes pamatrādītājiem. Protams, šie skaitļi nav īsti, taču te jūs vienalga varat apmēram gūt kādu priekšstatu. Tātad, piemēram, te ir 2020. gadā mēs vēlamies sasniegt 12% mērķi, un te mēs varam noteikt to ceļu, kādā veidā mēs varam sasniegt šos 12%. Un taču šī melnā līnija mums parāda mūsu iepriekšējā gada faktiskos izpildes. Un te mēs varam sakot, vai universitāte iet pareizā virzienā. Sarkanā krāsā ir skaitļi, kas savākti, kas parāda, vai universitāte iet pareizā virzienā. Ja mēs, piemēram, redzam, ka 10% mēs pārsniedzam savu grafiku, mēs saprotam, ka viss ir kārtībā, un mēs varam turpināt. Taču, ja kādu gadu mēs redzam, ka, piemēram, pasliktināsies šie dati, tad mums jāatgriežās pie konkrētas situācijas, un te jau fakultātei un rektoram attiecīgi ir jāvienojas par nepieciešajiem nākamajiem soļiem. Kāpēc mūsuprāt šis mehānisms ir svarīgs? Jo mēs ne tikai izmantojam to, lai noteikti strateģiskos mērķus, mēs izmantojam to, lai arī piešķirtu finansējumu. Un mēs piešķiram finansējumu, un agri Hans jau teica, ir 3 pilāru modelis, un mēs izmantojam šos indikātorus, lai piešķirtu otrā pilāru finansējumu. Daļa no šī finansējuma ir doktorantu stipendijas, bet otri tiek novirzīti tieši mācības spēkiem. Mēs izmantojam šos pašus izpildes indikātorus, ko mums ir iedevusi ministrija, un tad mēs attiecīgi viņus noliežam tālāk uz fakultāti. Un pēc tam mēs viņu pareizam ar koeficientu. Protams, ideja ir daudz sarežģītāka. Mēs saprotam, kas ir izpildījis savus uzdevumus, un tad mēs varam noteikt arī procentus. Un tādā veidā mēs aprēķinām nepieciešamo finanšu līdzekļu daudzumu, ko mēs piešķiram. Protams, patiesībā reālā dzīvē situācija ir sarežģītāka. Tomēr apmēram jūs gudat ieskaitu, kādā veidā mēs pieejam šim jautājumam. Kas ir tas, ko mēs iegūstam? Mums ir kontrole pār mūsu stratēģijas ieviešanu un prognozēm. Mums ir fakultātes mācību spēku skaidra loma ir noteikti stratēģijas ieviešanai, kā arī ir sagatavots finanšu motivācija, lai ieviestu mūsu stratēģiju, kas, protams, palīdz pārvaldes līmenī, lai panāktu to, ka fakultātes seko stratēģijai, ko ir apstiprinājusi mūsu universitātes senāts. Kādi ir mūsu plāni nākotnē, jo ir daudz, ko mēs esam izdarījuši, jo, protams, bet tomēr tas nav pietiekami daudz, un daudzas no šīm lietām tiks ieviestas
ar ministrijas piešķirt Eiropas finansējumu palīdzību, kur mēs pārveidosim informācijas pārvaldes sistēmu. Man jāsaka, ka, diemžēl, šobrīd mēs strādājot ar vēsturiskiem datiem, mums šie dati nav pilnībā pieejami, īpaši vēsturiskie dati, un tā ir tikai viena lieta. Mēs arī strādājam, vēlamies panākt, lai informācijas pārvaldības sistēmā dati būtu skaidrāk ne tikai no vadības viedokļa, bet arī fakultātes līmenī, lai fakultātes pārvalde varētu redzēt visus informāciju par savu struktūru vienību, un šādā veidā varētu tikt pieņemt arī informācijā pamatot lēmumi. Mēs esam sākuši ieviešanu FUQM ekscelences modelim, kas mums palīdzēs ieviest šo te procesos bāzētos modeli un palīdzēs mums noteikt, kas mums ir jāuzlabo. Turklāt mēs strādājam arī, lai izveidot zināšanu pārvaldības centru. Kāpēc tas ir svarīgi? Tad, kad mums ir visi dati, par kuriem jau es stāstīju, viena lieta izmantot šos datus lēmumu pieņemšanā, bet citi ir veikt scenāriju, analizēt par nākotni, ne tikai runāt par mūsu universitāti, bet arī par citām augstākā mācību iestādēm un redzēt, kādā veidā mūsu universitāte var attīstīties, kas ir svarīgs, kas ir jādara. Un tas ir pamats mūsu stratēģijai tuvākajos gados. Un tad mēs strādājam arī ar daudziem Pasaules Bankas izteiktajiem priekšlikumiem un arī Eiropas augstskolu izteiktiem priekšlikumiem. Mēs domājam arī, lai samazinātu pārvaldības līmeņus, piemēram, fakultātes līmenī. Ir iespējams, ka nav dekāns un institūti, bet vienu no šiem līmeņiem mēs varam atbrīvoties. Mēs izvērtējam šādu iespēju. Mēs arī domājam, ka pārskatām izpildes pamatrādītājus un varbūt no dažiem varam atteikties un savukārt citus padaram svarīgākus. Tieši tāpatās mēs domājam par apmācību un mūsu līderu un fakultātes locekļu apmācību, jo mēs redzam, ka cilvēki fakultātēs arī ir atbildīgi par ļoti svarīgu mūsu stratēģijas ieviešanas daļu. Mums ir jādod viņiem pienācīgā informācija par to, kādā virzienā notiek attīstība, kāda ir viņa loma. Un mēs tāpatās domājam, lai izmantotu pārmaiņu aģentus ne tikai pārvaldes struktūrā, bet arī fakultātēs, un kas mums palīdzēs ieviest pārmaiņas. Un te es vēlos teikt jums paldies. Tā ir Rīgas Tehniskās universitātes pieredze. Es domāju, ka mēs esam padarījuši dažas lietas, bet priekšā mums ir vēl daudz darba. Liels paldies!